Esiet sveicināti šajā rītā dievkalpojumā no Lutera baznīcas Tonkaunā, un mēs esam mūžības svētdienā. Mūžības svētdiena, kurā mēs atceramies tos, no kuriem šajā gadā esam atvadījušies, tos, kurus mēs nesam savā sirdī. Arī te Tonkaunā Lutera baznīcā mūžības svētdiena sākās ar kaut ko ļoti sirsnīgu, ar kaut ko mazliet īpašu. Vienlaikus smeldzīgu un skumju. Tepat pie baznīcas dvēseļu dārzā vecāki noliek ziedus, sveces un arī dažādas bērnu mantiņas, pieminot savus mazuļus. Ilgāku laiku tas stāvē kāds ēzelītis. Tagad cauri sausiem rudenim. Bet šodien mēs redzējām, ka ēzelītim ir parādījies dzeltens plašķīts. Lai nesamirktu, augstajās novembru Lietuvās. Ēzelītim ir plašķīts, bet mums mūžības svētdienā katram kāda svece. Esam aicināti to iedegt. Iedegt par tiem, kas mums ir bijuši svarīgi. Viņu dzīves gaisma nav zudusi, tā ir pie Dieva, tā atmirdz arī pie mums. Ēzelītim plašķīts, mums mūžības svētdiena un katram svece. Iesāksim to Tēva un Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Ieklausīsimies šīs mūžības svētdienas psalma vārdos. Augšupa ceļa dziesma. Kad kungs aizvestos pārveda Cijānā, mums likās, ka redzam sapni. Tad pildījās smiekliem mūsu mute un mūsu valoda gabalēm. Tad runāja tautās, re, diženas lietas kungs dar ar šiem. Diženas lietas kungs darīja mums, un mēs līksmojām. Atjauno, kungs,
mūs kā straumes negribā, kas ar asarām sej, tas ar gabaliem pļaus, raudādams aiziet, nes sētuvi laukā. Gabilēdams nāks, pārnesīs labības kūļus. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Un šajā brīdī mēs vienosimies grēksūdzes lūkšanā, liekot Dieva rokās visu, par ko mums sāp sirds, visu, kas ir aplams, visu, ko mēs gribam likt viņa rokās, ko mums pašiem grūti panest. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus, un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir jūsu visu patiesa grēksūta un lūkšana, tad aplieciniet to pie sevis Dieva priekšā, sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis, un uz tādu jūs grēksūdzu kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlēji, es jums pasūdinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti, pārkāpumu izdzēst un parādu atlaist. Tēva, dēva. Un svētā gara vārdā. Āmen. Un pirms mēs ieklausīsimies vārdos no svētajiem rakstiem, mēs sacīsim īsu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo kluso un arī pelēko dienu. Mēs Tev pateicamies, ka drīkstam būt katrs pie sevis, tur, kur esam, un tomēr būt savīt kopā, vienā veselumā, kā draudz, dažādās vietās un arī dažādos laikos, un tomēr, jā, ārpus laika un telps, saukti Tevis kopā. Mēs Tev lūdzam esi ar mums, sūti savu svēto garu, savu mīlestības spēka, mierinājuma garu, un ka mēs ieklausamies visā tajā, ko Tu mums saki, gan tajos vārdos, kurus mēs dzirdēsim, gan tajā visā Tavā lielajā vārdā, kas mūs uzrunā. Ka mēs paļaujamies uz Tavu dēvu, Jēzu Kristu, visu savu cerību uz viņu liekam, pēc Taviem vārdiem dzīvojam un sargāmies no visa ļauna, kamēr mūžīgi svēti būsim caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Un tagad mēs ieklausīsimies svēto rakstu lasījumos, kurus mums lasīs Ance un Uldis. Lasījums mūžības svētdienā no Jesajas grāmatas. Jo es redzi radu jaunas debesis un jaunu zemi. Iepriekšējās vairs nepieminēs. Tārs vairs nenāks neprātā, bet priecājieties un līksmojiet mūžam par to, ko es radu, jo es radu Jeruzālemi priekam un tās tautu līksmībai. Es priecāšos par Jeruzālemi un līksmošu par savu tautu. Vairs nedzirdēs tajā nedz vaimanas, nedz raudas. Tur nebūs vairs zīdaiņa, kas dzīvo vien dažas dienas, nedz sirmgalvja, kas savu dienu mēru neizdzīvo. Kas 100 gados nomiris, tas būs vēl jauneklis. Kas nesasniegs 100 gadus, būs ticis nolādēts. Tie namus cels un tajos dzīvos, vīna dārzus stādīs un augļus baudīs. Tie nebūvēs, lai dzīvotu citi un nestādīs, lai baudītu citi. Jo kā koka mūšs būs manas tautas mūšs. Mani izredzētie paši izmantos savu roku darbu, Viņu pūliņi nebūs velti, un bērni tiem nedzims postam.
Tie būs kunga svētības sēkla un viņu pēcnācēji ar tiem. Un būs tā, pirms viņi saugs, es jau atbildēšu. Vēl viņi runās, es jau uzklausīšu. Vilks un jēriņš ganīsies kopā, un lauva ēdīs salmus kā vērsis, bet čūskas barība būs pīšļi. Nedz ļauna, nedz posta nedarīs, visā manā svētajā kalnā, teica kungs, tā kunga vārds. Lasījums no Marka evaņģēlija. Bet mācieties līdzību no vīģes koka. Kad tā zars pilns sulas un raisa lapas, jūs zināt, ka vasara ir tuvu. Tā arī jūs, kad jūs visu šo redzēsiet notiekam, ziniet, viņš ir tuvu pie durvīm. Patiesi es jums saku, šī paaudze nezudīs, tiekams tas viss notiks. Debesis un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Bet to dienu vai stundu nezina neviens, ne eņģeļi debesīs, ne dēls, vienīgi tēvs. Pielūkojiet, ka esat nomodā, jo jūs nezināt, kad tas laiks ir klāt. Tāpat arī cilvēks, kas aizceļojot atstāja savu namu un dod saviem kalpiem varu un katram savu darbu un pavēl durvju sargam būt nomodā. Tad nu esiet nomodā. Jūs taču nezināt, kad nama kungs nāks, vai vakarā, vai pusnaktī, vai gaiļiem dziedot, vai rīta agrumā, ka pēkšņi nākdams tas neatrod jūs guļam. Bet ko es jums saku, to es saku visiem. Esiet nomodā. Tā kunga vārds. Šajā brīdī mēs apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dieva Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņems no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāju Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem. Mēs ieklausīsimies vārdos no pirmās vēstules korintiešiem 15. Nodaļas, kur apustulis Pāvils raksta tā. Varbūt kāds jautās, kā var mirušie augšām celties? Kādā miesā viņi nāks? Bezprātīgais. Ko tu sēj, tas netop dzīves, pirms tas nemirst. Ko tu iesēj, nav tā miesa, kas būs, bet ir tikai sēkviņa, vai nu tas labības grauds būtu, vai kas cits. Bet Dievs piešķir tai miesu pēc savas gribas, dodot katrai sēkvai tai piederīgo miesu. Ne visiem tāda pati miesa, citādi ir cilvēkam, citādi dzīvniekam, citādi putniem, citādi zivīm. Ir gan debes ķermeņi, gan zemes ķermeņi, un citāda godība ir debes ķermeņiem un citāda zemes ķermeņiem. Citāds spožums ir saulei un citāds mēnesim un citāds spožums ir zvaigznēm, jo zvaigzne no zvaigznes atšķirās pēc spožuma. Tāpat arī mirušo augšām celšanās. Sēdstop iznīcībā, bet augšām ceļas neiznīcībā. Sēdstop negodā, bet augšām ceļas godībā. Sēdstop nespēkā, bet augšām ceļas spēkā. Sēta top dabīga miesa, bet augšām ceļas garīga miesa. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Tavs vārds ir kādreiz tik skaidrs kā saule un kādreiz tik dziļš un nosēpumains kā mēnesis stars. Mēs Tev pateicamies par to, cik Tavs vārds ir dažāds, cik tas dziļš. Ļai mums to saprast, bet arī tam ļauties. Ļaut vai Tavs vārds mūs nes, mūs veido. Jēzu Kristu, mūsu kungā, jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ar šo svētdienu noslēdzas baznīcas gads. Ja otro gadu pēc kārtas ar mūsu satikšanos attālināti. Šogad tomēr uzlabotā veidā. Mēs šeit esam reālā dievkalpojumā. Tas reāli te notiek baznīcā. Priekšā mums advents, Ziemassvētku laiks. Droši vien atkal citādāks nekā tas, kas bija pirms gada. Tik daudz, kas ir kļuvis un kļūst un vēl tikai kļūst citādāks. Tik daudz spēka, radošu un enerģijas aiziet vai pielāgoto straujām izmaiņām. Tik daudz spēka aiziet, ka nemaz neiznāk laika apzināties zaudēto, sērot par to, kas ir bijis. Pirmā mūžības svētdiena Luter draudzē Luter baznīcā pirms 21 gada man saistās ar ļoti īpašām izjūtām. Draudzes kors kā pirmo un pēdējo pamīšu draudz dziedāja dziesmu, kur šodien melodiju dzirdējām pašā sākumā dziesmu, kuru līdz tam es nemaz nezināju. Kas tur ap troni pulcējas, kā sniega galvas mirdzošas, balts milzīgs bars, zaļš palmu zars par katru noviecas. Tik skaista dziesma tā ir. Tāda sajūta, ka dzīvie un mirušie vienā korī. Un dievkalpojumā pilna baznīca. Pirms 21 gada svētdienas dievkalpojums pulcināja kopā visus. Tie, kam svētdienā bija, kur jābrauc, atnāca sestdienas vakarā, bet tiem, kas joprojām devās jau piekdien, baznīca bija vaļā dievkalpojumam ceturtdienas vakarā. Bija viena dievkalpojuma forma tikai trīs nedēļas dienās. Tagad viss ir otrādi. Šajā brīdī šķiet, ka vairs nav tāda viena dievkalpojuma, kurā varētu piedalīties jebkurš. Zoomā var tikai tie, kas māk apieties ar Zoom un internetu, un kam vispār ir tāds internets un ekrāns, kurā lūkoties. Ar YouTube ieraksts tas pats, tikai mazliet vieglāk, bet atkal nosacījums jābūt internetam un ekrānam. Izskatās, ka būs arī dievkalpojums zaļā drošības režīmā, tajā varēs piedalīties tiekam sertifikāts. Savukārt uz īsu kodolīgu baznīcas apmeklējumu vai piedalīties ļoti individuālajā svētā vakarēdienu brīdī varēs atnākt visi, bet ne visiem ar to būs gana. Un izskatās, ka būs jāmeklē vēl citas jaunas formas.
Edgars Rumba, latviešu teologs. Savā laikā bija teicis, ka nevienā konfesijā, nevienā baznīcā, nevienā draudzē nav visa Kristus pilnība. Kristus pilnību veido tikai visas baznīcas, visas konfesijas, visas draudzes kopā. Nevienai nav viss, visām kaut kas no šīs pilnības trūkst tā, kas ir citai. Un šajā nedēļā es iedomājos, ka varbūt šos vārdus var attiecināt arī uz dievkalpojumu. Būs daudzas dievkalpojuma formas, dažas varbūt pat notiks vienlaicīgi. Un tikai visas viņas kopā, visas dievkalpojuma formas kopā veidos dievkalpojumu ar lielo burtu. Lai ka mums vienkārši ir jāmācās šādā veidā tagad uz to skatīties. Dievkalpojums no vienskaitļa kļūst par daudzskaitli. Visā šajās daudzajās pārmaiņās, kuras esam pēdējo gadu laikā nepārtraukti piedzīvojuši un piedzīvojam joprojām, manuprāt, ir par maz bijis tā apzināšanās, ko esam zaudējuši un ko esam ieguvuši. Pārmaiņas ir bijuši tik ātras, šodienas pārmaiņas nāk virsū vakardienas pārmaiņām, tev ir vienkārši par maz laika apstāties un mazliet visu novērtēt, pareflektēt par to, kas ir. Tāpēc varbūt baznīca gada nosvēgumā ir vērts katram priekš sevis uzrakstīt. Ko es esmu no baznīca šajā pusotrā gadā zaudējis? Ko es esmu no savas baznīcas ieguvis? Ko es esmu vispār zaudējis šajā laikā? Un kas ir tas, par ko es varu arī pateikties? Mīnusus un plusus uzrakstīt. Bēdāties par zaudēto, priecāties par iegūto, pateikties. Vēl klātienas laikos mums vienmēr pirmā adventā, tas būtu nākamā svētdien, bija pateicības dievkalpojums. Jaunu baznīcas gadu mēs iesākām vienmēr ar pateicību. Tad katrs dievkalpojuma apmeklētājs saņēma lapiņu ar visādiem labiem darbiem un sasniegumiem, kas pēdējā gadu laikā draudzē paveikt, tur apkurs sakārtota vai tornim jumtas kārts nomainīts, vai baznīcas pamati nosusināti. Arī mēs tā varētu vēlreiz mums visiem atgādināt, kas labs izdarīts. To tiešām mēs nākamā svētdienā varbūt pat varētu. Bet cita lieta ir par mums pašiem. Un tāpēc man ir priekšlikums. Pēc brīža čatā sarakstē parādīsies viena saite uz kādu aptauju. Un es aicinu, jūs šodien pēc dievkalpojuma uzreiz neskriet prom. Katrs savās darīšanās, pankūks cept vai māja tīrīt, bet uzkavēties pēc dievkalpojuma un ierakstīt tajā aptaujā visās četras vietas, kas tur tiek lūgts. Ko es esmu no baznīcas zaudējis? Ko es esmu no baznīcas ieguvis? Ko es vispār šajā laikā esmu zaudējis? Un kas ir tas, par ko es varu pateikties? Un varbūt mēs jūs anonīmās atbildes tad apkopot kādā lapiņā un ar tām varētu padalīties jauno baznīcas kādu iesākot. Ko esmu zaudējis, ko esmu saņēmis. Kas no tā, kas man tagad baznīcā pietrūkst, man sāp? Kas no tā, kas vairs nav tā kā agrāk, varbūt man liek just pat atvieglojumu? Par kurām pārmaiņām es bēdājos? Par kurām pārmaiņām es priecājos, kuras man bija viegli pieņemt, bet kuras joprojām šķiet kā kaut kāds svešķermenis, kuras pārmaiņas man šķita jau sen nobriedušas, kuras uznāca virsū kā zibens no skaidrām debesīm, kuras pārmaiņas ir viegli panesamas, kurām var pievāgoties bez lielām grūtībām, bet kuras ir tādas, ka man šķiet, tā vairs nav mana draudze, tā vairs nav mana baznīca. Lievi jautājumi, grūtas atbildes. Visgrūtāk, manuprāt, pieņem tās pārmaiņas, ko dzīvē izraisa tev nozīmīgi cilvēka aiziešana mūžībā. Daudz domā, ka zaudējumi pāries, bet tiem nevar tikt pāri. Tos var tikai integrēt. Katrs cilvēks ir līdzīgs Dievam. Tādu mēs katrs esam radīti. Šis līdzīgums Dievam ir kaut kas mūsos ievikts jau no paša sākuma. Tas ir tas mūsu iekšējais sākotnējais potenciāls,
kas visas dzīves laikā grib izvērsties, uzplaukt, atvērties, izstaroties caur mums. Kad nākam šajā pasaulē, tas ir kā pumpurs, kad noslēdzam savu dzīvi, tas var būt kā tāds suvīgs augus, nobriedis zieds. Tas var tā būt, bet var arī tā nebūt. Tas varbūt ir svarīgi un varbūt tas pat nav svarīgi. Tas ir vajadzīgi, bet arī nav vajadzīgi. Laba dzīve ir tāda, kurā šo nobriedumu var manīt. Bet laba dzīve ir arī tā, kurā tā Dieva līdzība tevī joprojām ir kā pumpurs. Jo tās vērtība jau nemainās no tā, vai mēs kaut ko daram vai nedaram, vai spējam vai nespējam. Ziniet, mums pat nav ne jausmas, cik mūsos katrā ir kādas bremzes, kādi spēki, kādi purvi, caur kuriem tik ātri nemaz neizbrist. Varbūt vispār neiespējams. Bet katrs no mums nes šo pamatu, šo līdzīgumu Dievam, šo svētību, un katram cilvēkam arī ir arī jāmirst. Visam ir reiz jāmirst, visam, kas dzīvo. Visam reiz ir jāiet lielajā nezināmajā, un laikam tas, kas nāvi padara tik baisu, ir, ka mēs tik maz par to zinām. Cilvēki vienmēr mēģinājuši rast atbildi, kur aiziet mūsu mirušie, kas ir tā nāve. Un tas ir ļoti zīmīgi, ka vecā derībā nav tikpat kā nekādu norāžu par to, kāda varētu būt dzīve pēc nāves. Par mūsu ticības ciltstēviem Abrahāmu, Īzāku, Jēkabu mēs lasām tikai to, ka viņi kļuva veci un dzīves sāti un tad pievienojās tēviem. Briesmīgi esot agra nāve, vecā derība saka, bet ja esi vecs un dzīves sāts un tad mirsti, to vecās derības cilvēki pieņēma tādā uzticīgā paļāvībā. Un tāpēc arī skaistajos vārdos Jesajas grāmatā, ko nu pat dzirdējām pirms brīža, vārdos par to jauno pasauli, tur ir runa nevis par kādu mūžīgu dzīvību taipus nāves, bet par ļoti garu, piepildītu, jēgpilnu dzīvi šeit. Es redzu, redzu jaunas debesis un jaunu zemi, vairs nedzirdējis tajā nec vaimanas, nec raudas. Tur nebūs vairs zīdaiņa, kas dzīvo vien dažas dienas, nec sirmgalvja, kas savu dienu mēru neizdzīvo, kas 100 gados nomiris, tas būs vēl jauneklis, kas nesasniegs 100 gadus būs ticis novādēts. Gara, piepildīta, skaista dzīve šeit. Tikai īsi pirms Jēzus piedzimšanas, Izraēla tautā rodās priekšstati par mūžīgo dzīvi pēc nāves. Galvenais tā iemesls ir, domas par mūžīgu pēc nāves dzīvi risina jautājumu, kā Dievs ir taisnīgs. Te dzīves laikā mēs nepiedzīvojam, ka ir taisnīgi. Mēs nepiedzīvojam, ka ļaunais atgriežās pie ļauna darītājiem, bet labais pie laba darītājiem, un ilgie apspiestības gadi, kadu 10 vai pat 100, Izraēla tautā bija fundamentāli sagrīļojuši to veco pārliecību, ka taisnie ir tie, kas dzīvo to labo sāta pilno dzīvi. Šī Dieva svētības apsolījums likās zaudēts. Un tajā zaudējuma sāpēs tad dzima jauna izjūta. Tā izjūta, ka nevar taču tā palikt, ka tie lepnie un varenie izpruks no Dieva tiesas. Nu, ka nevar tā būt, ka Dievs nenogāzīs viņus no troņiem un nepaugstinās pazemīgos. Nu, nevar tā būt, ka Dievs izsaukušos nepiepildīs ar labumiem. Nevar tā būt, ka viņš tos pārējos neaizraidīs tukšā. Nu, kā Jēzus gaidīšanas priekā dzied Marija savā slavas dziesmā. Nu, tā tas nevar būt, ka paliktu bez sekām viss, kā muitnieki mūs izputina, kā romiešu karavīri pazemo, kā tiesas mūs izģēra pilnīgi plikus. Tā tas nevar būt, ka bez sekām paviks mūsu tempļu piegānīšana romiešu dievu bildēm. Tā tas nevar būt, ka tas viss paviks nesakārtots, neatmaksāts, neatriebts. Un ja tas nav iespējams šajā dzīvē, un šķiet tas nav iespējams, tad tas tiks darīts nākamajā dzīvē, neapšaubām tajā dzīvē, pēc nāves. Taisnie un dievbijīgie
šī zemes cietēji tur jaunajā pasaulē tiks ataugoti, bet Dieva ienaidnieki un tie, kas taisnajiem darījuši pāri, tajā pasaulē tik stingri sodīti. Tik ļoti pārliecinošām krāsām to tēlo arī Jēzus līdzībā par bagāto vīru un Lāceru. Un daudz tajā laikā ir pilnīgi pārliecināti, ka tieši tā tas arī notiks. Taisnie Lāceri dzīvos mūžīgā priekā, netaisnie bagātnieki mūžīgā sodā, un starp viņiem būs bezdibenis un tur neko nevarēs vairs mainīt. Tāda ir apmēram tā laika cilvēka izjūta par to, kāpēc ir jābūt dzīvē pēc nāves. Un ko tad tā galu galā nozīmēs? Tur viss būs otrādāk, tur neko vairs nevarēs mainīt, tur viss tiks sakārtots, tur triumfēs taisnīgums, tur tiks atdots atpakaļ tas, kas šajā dzīvē atņemts. Un tāpēc ar evaņģēlijos mēs sastopamies ar to, ka farizeji šādai dzīvei pēc nāves un mirušu augšām celšanai ticēja, bet saduķeji, kuri sadarbojās ar romiešu apspiedējiem, neticēja. Jo saduķējiem šāda ticība varēja vēl viņiem pašiem nākt par sliktu. Saduķēju neticība augšām celšanai bija balstīta viņu pašu izdevīgumā, nevis kādā eksistenciālā pārliecībā, nu ka nevar taču tā būt, ka Dievs šo visu atstāt bez sekām, neizlīdzināt un nesakārtot. Un man šķiet, ka tieši šīs ticības vai neticības nodoms un motīvs bija arī viens no iemesliem, kāpēc Jēzus tik pārviecinoši un nepārprotami gan apliecina mirušu augšām celšanos, kaut gan to dara savā īpašajā veidā, gan arī ļauj arī citiem piedzīvot to, kas notiek ar viņu. Jēzus, kā jau ļoti daudz ko, viņš mazliet piekoriģē. Viņš saka, jā, Dievs uzmodinās mirušos, un viņiem būs pavisam citādāka dzīve nekā tā, kā tā bija dzīves laikā. Jēzus saka, viņi būs kā eņģeļi debesīs, tātad garīgs būtnes. Pēc augšām celšanās Dievs cilvēks tiesās, tie, kuri tiesā pastāvēs, saņems valstību, kas tiem sagatavot jau no pasaules sākuma, kā Mateja evaņģēlijas vēstī, taču tieši kā šī valstība izskatīsies ar to Jēzus nedalās īpaši. Taču skaidrs ir, ka tie, kas nebūs savā dzīvē centušies vadīties pēc mīlestības un līdzietības principu, viņi tiks iemesti mūžīgā ugunī, kas sagatavots velnam un viņa eņģeļiem, kā teikts. Arī citās rakstuvietās mēs atrodam Jēzus vārdus par elvi, par uguni, kas nekad neapdziest, par vietu, kur valda mūžīgas mokas, un nav nekā iespējams noviegt vai aizdiskutēt projām šo bibisko līniju, šos Jēzus vārdus par tumsu, kurā būs vaimans un zobu trīcēšana. Man pašam gan vairāk šķiet, ka šie Jēzus vārdi vairāk atspoguļo to, kā Jēzus koriģēs savā laikā to izplatīto apokaliptisko noskaņu, ka tūlīt nāks Dievs un romiešus iemetīs degošā ceplī, bet mums izredzētajiem dāvās mūžīgas svētvājumi. Nē, Jēzus saka, tā robežšķirtne ies nevis starp mums un viņiem, bet gan starp tiem, kas mīlējuši un bijuši līdzcietīgi, un tiem, kas nav tādi bijuši. Robeža būs nevis ārēja, nebūs tādu mēs un viņu, kā bieži lapatīgs domāt, bet robeža būs iekšēja, līdz ar to daudz neskaidrāka, daudz izplūdušāka, daudz kompleksāka. Atceramies, ka Jēzus dzīves laikā, viņš dzīvo laikā, kad jau vairākus gadsimtus, un tagad pētniecībā to sauc par starpderību laiku, jau daudzus gadsimtus cilvēku prātus Jēzus laikā ir pārņēmuši ļoti daudzi teksti, garīga literatūra, kas mums šķist ļoti dīvaina un nesaprotama. Teksti, kas visu ļoti garīgo un runā nevis par to, kā vajadzētu dzīvot šo dzīvi, bet gan tēlo kādu garīgu pasauli. Tur būs debesu zāles, eņģeļi, visādas sfēras, beigu tiesas, garīga nākotne. Jēzus visa šīs fantāzijas vienkārši mēģina novilkt atpakaļ pie zemes. Viņš runā ar cilvēkiem, kuri par pestīšanu ir sākuši domāt pārāk viņpasaulīgi un saka, nē, draugi, Dieva valstība ir šeit. Pārstājiet domāt pārāk par debesu pilīm un sfērām, labāk esiet mīloši un līdzcietīgi šeit. Tagad mainiet savu domāšanu, atgriezieties. Man šķiet, ka evaņģēlija
atklāja mums, ka Jēzus komunicē, nu tagad mēs to tā sacītu, nu tādā veidā vai pēc iespējas vairāk viņa laika cilvēks saprastu, par ko vispār ir stāsts. Un tāpēc Jēzus, protams, runā tā laika valodā, tā laika tēliem, tā laika noskaņā. Vai patiešām viņš arī pats domāja, ka ir tāda novādēta vieta un mūžīga pazušana, tas man šķiet drīzāk neiespējami, ja mēs raugāmies uz Jēzu dzīvi un viņa vēsti kopumā. Par to liek šaubīties kaut vai viņa kalna runa. Katrā ziņā var droši apgalvot, ka draudēšana ar Dieva tiesu un elli nepiedar pie Jēzus sludināšanas būtības. Jēzum Dieva valstība ir nevis kaut kas nākotnīgs, tur pēc nāves, bet šodienīgs, te dzīvē. Un tādā ziņā Jēzus ir kārtīgs jūds un nav platonisma abstrakto ideju sabojāts. Viņa interesē nevis dzīvi pēc nāves, bet gan dzīvi pirms nāves. Mūsu attiecības, sastarpēja attieksme, mīlestības un līdzcietības iespējas mūsu vidū. Un es nevaru neapstāties pie tiem Jēzus vārdiem, ka viņš saka, ka mirušie būs kā eņģeļi debesīs. Jo redziet, ja mēs ar eņģeļiem saprotam nevis, kā teikt, fiziski difūzākas nekā mēs būtnes un vēl arī ar spārniem, bet ja mēs ar eņģeļiem saprotam to, ko ar šo saprot jaunā derība, proti garīgus fenomenus, neredzamo pusi visam, ko mēs redzam, nu piemēram to, ka katrai redzamajai draudzēji ir savs neredzams eņģelis, gars, kompleksa, nemateriāla, garīgā realitāte, ja mēs eņģeļus saprotam šādi, tad mēs varbūt mazliet pietavojamies vairāk tam, kā mēs varam domāt par mūsu mirušajiem. Ja mirušie būs kā šādi eņģeļi, tad tas tiešām to nozīmē, ka pēc nāves mēs sākam dzīvot pilnīgi citādākā veidā. Garīgais nav fiziskais. Garīgais ir pavisam kas cits ne tikai kāda smalkāka vai difūzāka fiziskā pasaule. Kad Dievs šādā veidā mūs cels augšā no kapiem, mēs sāksim eksistēt mūžīgi, no fiziskās pasaules pārcēlušies uz garīgo. Jēzus sekotājiem domas par šo visu ļoti mainījās, kad viņi paši piedzīvoja pieredzi ar Jēzus augšām celšanos. Tā viņus pārliecināja, ka nāve nav visa gals. Dieva iespējas nav ierobežotas tikai ar šo dzīvi. Kopā ar Kristu arī visi, kas viņam uzticās un ar kristību uzņemt viņa kopībā, augšām celsies mūžīgai dzīvībai. Un tas bija kaut kas tomēr cits, nekā augšām celties Dieva tiesai tikai. Kā sava Jēzus laika jūdi lielākā daļa ticēja. Augšām celties mūžīgai dzīvībai. Taču nekādas detalizētas mācības par to, kas ar cilvēku notiek pēc nāves, mēs Bībelē neatrodam. Kā tas tieši izskatīsies, to mēs nezinām. Tajā ziņā mūsu svētie raksts atšķirās no, piemēram, budisma ar tā Tibets mirušo grāmatu, kur tas viss izklāstīts viss detaļā. Bībele vēstīja tikai, ka tas būšot kā priecīgs mīlests. Jāņa atklāsums grāmatu atrodam vēl pāris norādes. Dievs nožāvējis visas asaras, nāves vairs nebūs nedz vaidu, nedz sāpju, jo viss bijušais ir pagājis. Dievs visu darīs jaunu. Būs jauna zeme un jauns debes. Un atpestītie dzīvos vienā pilsētā, kas to vajag bija simbols drošībai un brīvībai, jo atrasties brīvā dabā saistījās to vajag netik daudz ar to, kas tagad tāda idiliska Dieva klātbūtnes sajūt, bet gan ar nedrošību un apdraudējumiem. Pilsētā bija drošāk. Lūk tādu mūžīgo dzīvi iedomājās Kristus pirmie sekotāji pirmajā gadsimtā. Bet kā to varam iedomāties mēs? Un tam ienāca prātā, ka tas priekšstats par mūžīgo dzīvi, tas, ka viņš radās no tās pieredzes, ka šajā dzīvē Dieva iespējas iedibināt taisnīgumu ir ierobežots, un tas notiks kaut kur citur tajā pasaulē. Tas jau radās no tās sajūtas, ka nevar tā būt, ka tas kā tagad ir, ka tas paviks bez sekām. Priekšstats par mūžīgo dzīvi bija veids, kā palikt pie ticības taisnīgam, labam Dievam, kurš neļaus triumfēt ļaunajam un neatstās upurus, neatriepts un nepagodinātus. Tā nevar tā būt, ka tas viss palikt bez sekām, kas šeit pasaulē darās. Un varbūt tieši šī izjūta,
tieši šī sajūta, ne tik daudz tā tēma, bet tā izjūta, ir ļoti pareiza. Es nedomāju, ka šodien ļoti, ļoti daudz cilvēkiem ir svarīgi jautājumi par Dieva taisnīgumu. Kaut gan ir cilvēki, kuri par to ļoti domā. Un jāsaka, bieži vien tieši šis jautājums tevi ieved lielā ticības krīzē un vienlaikus arī izvelk no tās valkā. Bet, kad es domāju par cilvēkiem šodien, kad es domāju par cilvēkiem, kas mirst, un tas ir varbūt, kā mēs daudz domājam, ka mēs ar to saskaramies, un tad mēs sakam, bet tā taču nevar būt, ka viņu dzīve, viņu gars, viņu individualitātes un viņu dvēseles ceļš šajā realitātē palikt bez sekām. Ka tas vienkārši kaut kur izgaist, izplēnēt. Pēdējos gadsimtos ir radusies tā izjūta, ka cilvēks ir augstākā vērtība. Ka katrs cilvēks ir neatkārtojams, neaizvietojams. Viņš ir unikāla un oriģināla individualitāte, vai kādas maskas mēs nesam. Katrs ir ar savu svētību, vērtību, dievu līdzību sevī. Un tieši tas rada šo ticību, ka nevar tā būt. Ka Dieva iespējas pie cilvēka aprobežotos tikai ar šo dzīvi. Tā nevar būt, ka ar nāvu viss beigtos. Nevar tā būt, ka cilvēka esības sekas pēdas ietekme aprobežotos tikai ar šo dzīvi. Es iedomāju, tad attālu līdzību varētu būt grāmata. Tā nes sava autora dvēseles iespaidu vēl ilgi pēc viņu paša nāvas. Bībulē teikts, ka Dievam ir dzīvības grāmata, kurā mēs visi esam ierakstīti. Un tas vajag aizdomāties, kādos tēlos mūžīgo dzīvību mēs varam iedomāties 21. Gadsimta cilvēki. Kāda būtu šie mūžīgās dzīvības tēli? Ja mēs vairs nedomājam par Dievu tādās bildēs, it kā viņš būtu kāds dievišs tiesnesis, kur tiesā mēs nonākam pēc nāvas, kur ļaunie tiek sodīti un labi ataugoti. Un ka mēs nedomājam par mūžību kā par tādu bezgalīgi iztieptu laiku, bet gan par esības stāvokli ārpus. Laik un telps. Pāvils teica, mūžībā mums vairs nebūs fiziska ķermeņa, augšām ceļas garīga miesa. Kāds izskatīsies šis mans ķermenis? Nu, ne jau nu guži tāds kāds nāvas brīdī. Debes taču nebūs kāds milzīgs sociālās aprūpes centrs, vai ne? Es domāju, ka ir diezgan droši, ka tur mēs vairs nebūsim šīs ierobežotās individuālās un arī egoistiskās būtnītes, kas mēs esam šeit. Viss, kas saistīts ar laiku un telpu, pārvērtīsies. Tas ir ļoti nosvēpumaini, kā mēs varam sevi iedomāties ārpus šīm robežām. Kas mēs būsim, kad vairs nebūsim tie, kas esam šeit tagad. Mūsu ego tas šķiet kā zaudējums. Nebūt vairs tiem, kas te esam. Bet varbūt nebūt vairs tiem, kas te esam, nozīmē būt kaut kam vairāk. Mēs būsim nevis mazāk nekā tie, kas esam, bet vairāk, vienot ar Dievu. Nu, kā tādas hostijas, kuras mēs saņemam vakarēdienā, un kas katra ir nevis maza daļiņa no Kristus miesas, bet pati Kristus miesa. Nav jau tā, ka mēs saņemam vakarēdienu, mums saka, nu, te ir tāds mazs gabaliņš no Kristus miesas. Patiesībā tā miesa ir kaut kur citur, bet nu, te ir viena atvūs. Nē. Katrā mazā gabaliņā, katrā mazā drupatā, tā ir visa Kristus miesa. Tas nozīmē, ka varbūt te dzīvē es biju maz burtiņš. Es te meklēju savu stāstu, kur veidot, es mācījos sevi rakstīt. Es meklēju kādu stāstu, kādu rindkopu, nu kaut vai teikumu, kurā iekļauties. Es kā tāds maz burtiņš mēģināju saprast sevi savu īpašo skaņu vēsti. Bet tur es esmu mazs burtiņš Dieva dzīvības grāmatā, kas ir bezgalīgi vairāk nekā visas grāmatas šeit. Mūžībā es esmu kādas lielas prātam neaptveramas augšanas, dejas, puķes, dziesmas, mūzikas vai stāsta vidū. Viens mūžīgs burtiņš Dieva dzīvības grāmatā savienots savies ar miljardiem citu. Tur vairs nebeidzas, kas te beidzas.
Tur vairs neapkvust, kas te apkvust. Tur vairs neapstājas, kas te apstājas. Tur vairs nenovīst, kas te novīst. Un tāpēc šādi izjūta un cerības vēl jums mūžības svētdienā. Mierpilnu mums visiem šo svētdienu, mierpilnu, klusu, dziļu, kā stāvēšanu iepratī lielam noslēpumam, kur mazais burtiņš stāv lielās grāmatas priekšā, vēl mazliet sabijies, vēl nezin, kā viņš tur iekļausies, kas tur būs, bet šī grāmata jau vairs vaļā. Katru mūsu dzīves brīdi šī grāmata vairs vaļā, un mēs katrs mazie burtiņi uz mūžīgiem laikiem Dieva lielajā stāstā. Āmen.
Šajā brīdī mēs lūgsim Dievu. Mūžīgais Dievs, pie Tevis iet visas mūsu bēdas. Kad mēs pieminam mūsu mīļos, kurus nāvi no mums paņēmus projām, viņu vārdi ir Tavā grāmatā ierakstīti. Mēs pieminam mirušos, kuru likteņi mums pieskārušies. Mēs pieminam no Covida mirušos. Mēs pieminam mirušos, kuri miruši neatvadījušies, no kuriem mēs neesam varējuši atvadīties. Mēs pieminam tos, kuri miruši vieni un vientuvībā. Mēs pieminam mirušos, kuri ir cietuši neizsakāmas sāpes. Mēs pieminam tos, kuri ir miruši kā bezpaņupnieki. Mēs pieminam mirušos, kuri ir miruši uz robežām, noslīkuši jūrās, nonāvēti karos, spīdzināti, nogalināti. Mēs pieminam tos mirušos, par kuru nāvēm neviens nesēro. Viņi visi ir Tavā patvērumā. Tavā mīlestībā beidzas viņu sāpes, viņu vientulība, viņu nāves. Tu esi ar viņiem kopā, tu sargā un sveitī viņus līdz visu dienu beigām. Mūžīgais Dievs, mūsu bēdās mēs pateicamies par cilvēkiem, kuri ir mums palīdzējuši. Palīdzējuši mums cerēt, likuši mums cerēt. Mēs Tev pateicamies par cilvēkiem, kuri ir par mums stāvējuši un krituši. Par cilvēkiem, kas ir aprūpējuši, kopuši, ārstējuši un dziedinājuši. Par cilvēkiem, kuri ir nosaucījuši asaras un kopā nesuši sāpes. Mūžīgais Dievs, mūsu bēdās mēs lūdzam Tevi par radību, kas nopūšas sāpēs. Par radību, kas ilgojas atpestīšanas un mieru. Par visu Tevis radīto pasauli. Tu esi mums apsolvījis, ka visu darīsi jaunu. Un tāpēc mēs Tev lūdzam sāc to tulīt. Mierini un svētī cilvēkus, Tavu draudzi, mūsu mīļos un arī mūsu, caur Jēzu Kristu. Viņš ir augšām celšanās un dzīvība, mēs uzticamies Viņam. Dievs Kungs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev lūdzam paklaus un palīdz mums, patiešām palīdz. Tu uzticamies pestītāju un glābēji, ka dzīvojam Tavā mīlestībā, mirstam Tavā žēlastībā, kapā dusam Tavā mierā un ceļamies augšā caur Tavu spēku un pēcgalā iemantojam Tavu valstību, mūžīgo cerības pasauli, taipus visa, kas ir šeit. Un visu mēs liekam Tavās rokās, caur tiem vārdiem, kurus Tu pats esi mums mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un šajā brīdī mēs turpināsim mūsu dievkalpojumu, mūsu sastapšanos ar svēto vakarēdienu. Svētajā vakarēdienā, kā jau jūs to esiet daudz piedzīvojuši iepriekšējās nedēļās, mēs varam būt kopā arī attālināti, jo mēs katrs un visi kopā veidojam vienu draudzi ārpus telpas un arī mazliet ārpus laika. Man šķiet, ka pašas lielākās lietas, pašas dziļākās, bezdibinīgākās lietas arī ir tās, kuras mēs pieredzam. Ārpus laika un arī ārpus telpas.
Kāda draudzība var nesatikties gadu desmitiem, un tomēr tā paliek draudzība. Kāda mīlestība iet pāri gadsimtiem un laikmetiem, un tomēr mēs to piedzīvojam maizē un vīnā. Jēzus ir teicis, kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es pats būšu viņu vidū. Viņš ir tas, kurš ielūdz mūs pie sava galda. Maizē un vīnā viņa šodienas šī brīža klātbūtnes zīmēs. Viņš mūs savieno. Arī ja mēs esam katrs pavisam savā vietā. Bet arī ja mēs būtu šeit, mēs katrs būtu savā solā, viens pa labi, cits pa kreisi, kāds augšā, kāds vajā. Mēs vienmēr esam katrs savā vietā. Un Jēzus mūs savieno kopā. Un kad mēs saņemam maizi un vīnu, to, par ko jūs varat parūpēties savās mājās, paņemot maizi, paņemot vīnu, tad mēs arī uzticamies. Mēs ticam. Varbūt šis ir brīdis, kur mēs patiešām varam saprast, ko nozīmē ticēt uz baznīcu. Mēs ticam uz šo draudzi, uz šo baznīcu. Visā realitātē, visā pasaulē. Uz jaunās Dieva pasaules nākšanu, kur vairs nebūs ciešanu, sāpju, kur vairs nebūs nāves. Šajā brīdī es došos no altāra paņemt maizi un vīnu, tad es atgriezīšos šeit, sacīšu svētā vakarēdiena iedibināšanas vārdus. Tad, protams, arī vakarēdienu varēs saņemt visi, kas esam šeit, bet šeit neesam viens pats. Te ir vairāk cilvēki, kas vada šo dievkalpojumu uz priekšu. Mēs svēto vakarēdienu saņemsim tepat pie altāra, kā jau parasti tas notiek, individuāli. Arī tie no jums, kas vēlētos saņemt svēto vakarēdienu šeit baznīcā, esiet aicināti arī nākt šodien no 11:00 līdz 2:00. Baznīca būs vaļā svētā vakarēdiena mīlestam. Mūsu kungs, Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās pārvauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams. Ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs,
kas par jums un par daudziem to izvajat, tas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdami. Mēs tevi piesaucam, žēlīgais debesu tēvs. Svētī svēto mīlestu visiem, kas te pie tava galda sapulcēti, no šīs maizes ēdīs un no šī biķera dzers, un ar to saņems tava dēla miesu un asinis pēc viņa apsolījuma. Un cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludniet tā kunga nāvi un augšām celšanos tiekams viņš nāk. Tā kunga miers, lai ir ar jums visiem. Un šo mieru sveicienu arī jūs varat viens otram sniegt, ja esat ar kādu kopā, vai arī sev pasakot miers ar tevi. Un tā būs patiesība. Nāciet, viss ir sagatavots. Thank you.
Kristus miesa un Kristus asinis. Kauna atkāpsies un pakauna šaubīsies, bet mana žēlstība neatkāpsies un miera derība nešaubīsies, saka Dievs. Mūsu Kunga Jēzus Kristus miesa un asins sakramentu, ko saņēmām, tas vai palīdz mums dzīvot un stiprina mūsu ticību mūžīgai dzīvībai. Dieva miers ir ar mums visiem. Āmen. Svētajā vakarēdienā mēs esam kopā. Kopā ar tiem, kurus mēs redzam, kopā ar tiem, kurus mēs neredzam. Tas ir mīlests, kurā mēs pagaršojam kaut ko no nākotnes. Varbūt arī kaut ko no tās nākotnes, kas ir mūžīga dzīvība. Pavisam droši, svētajā vakarēdienā mēs baudām šo dzīvību, esot kopā viens ar otru. Kur ir izudis viss, kas mūs šķir, kur nav vairs mēs un viņu. Svētajā vakarēdienā, kur mēs kopā ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem dziedam Dievam slavu, dzīvē un mirušiem. Un tāpēc arī šajā brīdī, patiesībā neaizējot prom no šiem mīlesti, jo projām paliekot tajā, mēs gribam aizlūgt. Par tiem daudzajiem cilvēkiem, tik dažādajiem, ko mēs katrs savā sirdī nesam, kas mums ir dārgi un svarīgi, kuriem mēs gribam vēlēt šo Dieva svētību, šo mīlestas sajūtu šajā dzīvē un pasaulē. Šo sajūtu, ka mums katram ir vieta, mums katram ir ceļš, mums katram ir kāds mērķis un jēga, kaut kas lielāks nekā tikai tas, kas mēs esam. Un tā mēs Dieva rokās gribam likt gan tos vārdus, cilvēkus, kurus es tagad nosaukšu, bet arī jūs esiet aicināt savējos rakstīt, sarakstēt čatā, aizlūgt. Un arī katrs var paņemt līdzi no šīs saraksts kādus vārdus šai nedēļai. Paņemt līdzi, aizlūgt rītā, aizlūgt vakarā, palikt kopā, ne tikai uz šo brīdi. Bet mēs jau īpaši aizlūdzam par tiem, kas mums ir uzticēti, kā draudzai. Lūdzam par Demiju un Karolīnu. Lūdzam par mazajām Emmu un Grētu. Lūdzam par Lindu, par Pāvilu un Astrīdu. Dieva rokās liekam Kristīnu. Mēs arī kopā ar Emīlijas vecākiem pateicamies par viņas piedzimšanu. Pateicamies par ārstiem, vecmātēm, par visu, kā tas ir varējis notikt. Mēs jau īpašajā brīdī aizlūdzam un pateicamies par visiem mediķiem un brīvprātīgajiem, par visiem, kas strādā, darbojās un kalpo pie tiem cilvēkiem, kuriem šobrīd ir īpaši grūti. Bet mēs arī pieminam mūžībā aizsauktos. Mēs pieminam mūžībā saukto Aivaru Kehri, Haraldu Varenu, Ainu Krastiņu, Ainu Cirsi, Almu Baudu, Jāni Cirsi, Ēriku Ģībieti un Olevu Kaju. Un visus, kurus mēs katrs savā sirdī pieminam, no kuriem esam atvadījušies un šķīrušies. Un aizlūdzam ar kādas lūkšanas vārdiem. Mīļotā dvēsele, es vēlos ietērpt tevi manas mīlestības starpā, lai tā sasilda tevi augstumā, lai tā atdzesē tevi svelmē, lai tā apgaismo tev ceļu caur gara tumsu pie gara gaismas. Dzīvo gaismas pārņemta, mīlestības nest augšup, lai mēs esam viens, tu manī un es tevī. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Mīļais debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo brīdi kopā, kur esam palikuši kopā,
un esam piedzīvojuši Tavu klātbūtni vārdā, maizē un vīnā, arī tajā netveramajā kopībā, kurā esam ievīti. Mēs Tev pateicamies par šo dienu un lūdzam, lai šī diena ir Tavas gaismas pilna. Un atveram sevi Tavai svētībai. Dievs Tevi svētī, Dievs Tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz Tevi un do Tev mieru, tagad un mūžīgi un vienmēr. Paldies arī par ziedojumiem un visu veidu atbalstu, kur jūs sniedzat un dodat.
Paldies par jūsu ziedojumiem un visu veidu atbalstu, ko jūs sniedzat un dodat. Pēc brīža varbūt jūs ne līdz galvam dzirdējāt, bet es teicu paldies visiem, kas šeit vadīja šo dievkalpojumu uz priekšu. Un, lai jūs dzirdētu labāk, tad tā ir Ingūna un Andris un Dainis un Nils un arī Ūda un Ūdas un Ansa. Un es gribētu tikai vēl dažas lietiņas pateikt par kādām nākamajām nedēļām, nākamajiem brīžiem mūsu draudzēm un baznīcā. Vispirms, joprojām mēs orientējamies uz iesveicu mācību decembrī, kurai joprojām var pieteikties līdz 29. novembrim. Decembrī iesveicu mācību, tātad katru otrdienas vakaru. Tad mēs esam uzsākuši tādu jaunu projektu, izsaiņo Ziemassvētkus, mūsu draudz Diegonī, kopā ar mūsu draudz nodibinājumu Torkauna fonds. Šī projekta ietvaros sniegs atbalstu un prieku senioriem no trūcīgām ģimenēm, un arī personām ar īpašām vajadzībām, un tie, kas vēlētos šajā projektā piedalīties, jūs varat arī pieteikties mūsu draudz Diakonijas vadītājai Ievai Jansonai. Mēģināsim šogad vēl sakustināt mūsu draudz jauniešus, tāpēc 2. Decembrī, 2016. Visticamākais Zoomā, mēs gaidīsim uz tādu tikšanos jauniešus, bet nu ne tikai tos, kas varbūt sirdī jūtas jauni, bet nu pavisam konkrēti no 13 līdz 25 gadiem vai nedaudz vairāk šādus jauniešus, lai mēs padomātu, ko tad mēs varam Tonkaunā izdarīt tādu jaunu, interesantu, kas būtu svarīgs mūsdienu jauniešiem, mūsdienu arī pusaudžiem. Tā kā 2. Decembris 2004. pēcpusdienā Zoomā šāda veida tikšanās ir paredzēta. Un tad vēl, protams, gribu pievērst jūs uzmanību, ka tagad gada noslēgumā notiek diezgan daudz dažādu pasākumu arī mūsu draudzes centrā cilvēku izaugsmai, gan par ķermenisko apzinātību, gan par mūsu attiecībām ar dzīvu, nāvi, gan gongu meditāciju, gan ir Ieva Cenēgrammā, un šīs un vēl daudz citas tēmas. Tātad līdz gada beigām, tuvākajā mēnesī pusotrā, tuvāk informācija par to mūsu draudzes mājaslapā, bet arī, protams, centra cilvēks izaugsmē Facebook kontā un arī mājaslapā. Paldies jums visiem, atgādinu par aptauju, tiešām uzkavējieties vēl, jūs variet palikt kopā, aprunāties, kas katram uz sirds un tā, bet arī lūdzu, ja vēlties, iesaistieties šai aptaujā par to, kas ir zaudēts no baznīcas, kas ir iegūts, ko mēs esam zaudējuši vispār šajā laikā, un arī par ko mēs varam pateikties. Šādas jautājumas, šādas tēmas, un ar to mēs arī noslēdzam šo baznīcas gadu, un jau skatāmies uz nākamo svētdienu, uz pirmo adventu. Sāksim gaidīt Ziemassvētkus, Kristus piedzimšanas svētkus. Lai jums visiem laba diena! Tiešām Dieva svētība un miers visos jūsu ceļos šajā nedēļā. Paldies jums!